Re, viss ēters ir te. Turpināsim par supernovu arī, kā jau ierasts. Gluži kā no fiskālās disciplīnas rokas grāmatas, mudinot nedzīvot uz aizņemtas naudas rēķina, ja pašam maksāt savus rēķinus supernovas pusfinālā, arī ieskanēsies dziesma Pay My Own Bills. To skatavas ir gatava izpildīt dziedātāja Linda Rušinieca. Viņa šorīt arī pie mums ir panorāmā. Labrīt. Labrīt. Līdz dziesmai mēs arī tiksim, bet gribas tomēr iepazīties. Jā. Ar tevi neesam šeit tikušie šai studijā. Varbūt dažos teikumos par savu muzikālo CV radošo. Jā, nu, tas ir garš ilgus gadus apkopots. Es sāku dziedāt tā nopietnāk Rīgas gospēju korī un arī Gigi korī, ko vadīja agrā Gunārs Kalniņš. Pēc tam es tā kā nolēmu tam pievērsties tā profesionālāk un es sapratu, ka es gribu tomēr izmācīties to mūziku un es devos uz Nīderlandi, uz Rotterdamas konservatoriju Kodarts, kuras arī mācījos pēdējos visus tos 6 gadus, ko es pavadīju tur. Beigu beigās es esmu popmūzikas dziedātāja certificēta. Diploma rakstīts popmūzikas. Jā, popmūzikas dziedātāja ar certifikātu vēl pedagoģijā. Un tad no kopš jūlija esmu šeit. Paralēli arī esmu bijusi bekukāls lomā Prāta vētrā, astronautos, Edvardos un arī Ralfa Meilandam. Un, tagad, jā, un tagad tas ir solo ceļš, nu man nācis, tagad līdz ar to es tagad pievēršos tam vairāk arī. Citu, tas ir interesants stāsts. Jau otro rītu pēc kārtas mums rīta panorāmā ir back vokāliste, kas iet uz solo dziedāšanu, uz solo karjeru un arī uz supernovu. Kas bija tas impulsiņš tieši varbūt uz supernovu? Uz supernovu, jā. Patiesībā diezgan spontāni. Man, kā cilvēkam, kuram patīk visu ļoti plānot, pirms tam paredzēt visu izdarīt tā ļoti rūpīgi, šis bija spontāns lēmums, pateicoties maniem draugiem, kurie arī dziesmas autori. Ralfs Ēlēns, Valters Prūčs un Rudolfs Ozols mani, tā teikt, nu, ne pierunāja, bet teica, nu, šogad varētu, ne? Un es nebiju īsti tā to tik tālu vēl domājusi. Es domāju, ka nostā lēnām, tagad nu atgriežos Latvijā, tad es taisīšu albumu vispārēju, un es domāju, nu kaut kad arī to. Šie saka nevēl garumā, jā? Jā, nu īstenībā ļoti pareizi, un tā mēs arī radījām kopā šo dziesmu. Un te nu es esmu kaut kā ļoti lieliski salikās visas zvaigznes manā labā, un jā, bet nu, tas nebija noteikti tāds lēmums, ko es tā gadiem ilgi ritīgi ēdēju. Latvijā tikai pusgads aprīt kopš esi. Jā, tā pilnībā, jā, kad es esmu pārvākusies, teiksim tā, jā. Kā teikt, kas ir tā lielākā pievienotā vērtība tev pašai no dalības supernovā? Manuprāt, kas man no šī vairāk būs tas, ka tā ir, manuprāt, lieliski skatu, kur parādīt sevi. Tas nav tikai par dziesmu. Dziesma ir tas svarīgākais aspekts tajā, jo tas tomēr nav dziedāšanas konkurs, bet dziesmas konkurs, kur tu parādi savu mākslu, jo tu esi dziedātājs, kurš arī rada mūziku. Un tomēr arī parādīties plašākai publikai, kas ir lieliski manā gadījumā, jo es tikko sāku to darīt. Pieminējām jau sākumā Pay My Own Bills dziesmas rašanās. Vai tur tiešām ir kaut kāds sakars ar finanšu pratības elementiem? Varbūt? Nē. Varbūt tas nosaukums ir mulsinošs daudziem, bet noklausoties dziesmu var arī dzirdēt, ka tas vairāk ir par tādu kā jaunu sākumu, jaunu dzīves posmu, kas ir patstāvīgais, pašpietiekamāks un tādu varbūt pagātnes atstāšanu pagātnē, tās sliktās, lai sasniegtu pagātnē un ejam uz priekšu ir pacelta galva. Pay My Own Bills vairāk tāds tā kā pašpārliecinātības solis. Norēķināties ar dzīvi par vienu posmiņu, jā, un tad atspēties nākamajam. Jā, cik daudz un plaši plāno tieši to uzstāšanās vizuālo pusi īstenot? Ļoti. Tas ņemot vairāk, ka jā, man pieredze vairāk kā bekakals nomā vai arī ar dzīvo grupu uzstāties, tad šis man ir jauns tāds izaicinājums izdomāt visu vizuālo aspektu, jo tas tomēr nebūs ar dzīvajiem instrumentiem, tad līdz ar to mēs mēģinam izveidot to visu tādu krāsaināku, baudāmāku un ar horeogrāfiju vispār, jo līdz ar to es pie tā ļoti šobrīd piedomāju, lai es būtu vizuāli baudām, jā. Nu, ko mēs ļoti, ļoti gaidām redzēt, kā tās idejas arī tiks īstenotas uz skatuves un tiešām gaidām arī supernovu. Jā. Paldies, ka atnāc šorīt. Paldies. Veiksmi. Tā sarunājamies ar Lindu Rušinieci, vienu no supernovas pusfinālistēm, kas arī 5. februārī līdz ar citiem uzstāsies pusfinālā, ko, protams, gan LSM, gan Latvijas televīzijā.